Nedēļas nogalē cilvēku uzmanību piesaistīja kāds suns, kāds mājas pagalmā, kurš pēc aculiecinieku teiktā ēdienu un dzērienu nebija redzējis jau ilgu laiku. Aculiecinieca Elīņa no Limbažiem, kur bija atbraukusi uz Valmieru stāst, bija arī redzams, ka dzīvniekam ir grūtības apsēsties un apgulties. Redzēto arī nofilmēja savā telefonā. Mēs centāmies suni pabarot. Tā pirmā doma bija pārmest kaut ko pāri, lai viņš kaut ko var apēst. No sākumā gan likās, ka tur ir pilnīgi bezcerīgi, bet kad jau viņš sāk tā kārtīgāk ēst, saimnieks iznāca ārā, viņš nāca tieši tā kā mums te garām. Un viņš pateica to, ka to suni nav jēga barot. Nē, sākumā skanēja teksts novēc kameru. Un tad bija, ka to suni nav jēga barot, ka viņš ir pārāk vecs, tāpat nomirs. Notikuma aculiecinieki ar situāciju nav samierinājušies un izsauc pašvaldības policiju. Izsaucēja bija sieviete, kas tajā brīdī vispār atradās jau mazliet ātrāk pirms mums, kas bija ieraudzījusi, ka suns ir diezgan tādā stāvoklī. Un, jā, viņa izsauca pašvaldības policiju, viņa atbrauc principā pēc 10 minūtēm, iegāja parunāties ar saimnieku, cik nu šobrīd liekas, ka tas gan nav saimnieks, bet tajā brīdī tas bija kā saimnieks. Un, kāds bija sarunas rezultāts, es nezinu, bet policija aizbrauc prom. Valmieras novada pašvaldības policija apstiprina, ka informācija par suni saņēma un notiek lietas apstākļu noskaidrošana. Tiek vākts materiāls par visu notikušo un tālāk lemsim, kas būs tālāk ar vainīgām personām, varbūt ne ar vainīgām personām, bet tiks izskatīts šis materiāls, lai nonāk pie slēdziena, kas tad īsti noticis. Uz Valmieru devās arī dzīvnieku policijas pārstāvis, lai censtos rast risinājumu situācijai un sunim palīdzēt. Taču suņu saimnieks nav vēlējies komunicēt. No jau dzīvnieks ir citos medību laukos. Šo pirmdien viņš ēķinizēts. Trakākais ir tas, ka kāpēc nevarēja suni iedot kaut kādām biedrībām dzīvnieku mīļiem tādam, lai aizvestu pie vetārsta un varbūt sniegtu tam sunim kaut kādu palīdzību, varbūt pat izglābt viņam dzīvību, jo varbūt viņš nevis no vecuma iegūtām visādām kaitēm un slimībām ir, bet varbūt viņš bija nobadzināts un nomests līdz tādam stāvoklim. Kā noskaidrojies vīrietis, kur aculiecinieku un dzīvnieku aizstāvi centušies uzrunāt, nemaz nav īstais suņu saimnieks. Saimniece to suni ir iedevusi aprūpēji tiem cilvēkiem, pie kā mājas viņš prisēdējis. Saimniece esot veca kundze 70 gadiem kaut kas tāds. Policija tika izsaukta par to, kad dzīvnieks pamest tādā stāvoklī, jo viņš bija ļoti, ļoti kaulēns un var redzēt, ka ļoti slikta veselība ir. Policija, kad atbrauca, tas suns esot bijis ticis jau ievāks it kā iekšā, un tad arī policija šie saimnieki paziņoja, kad suns nākošā dienā tiks iemedzināts veselības stāvokļa dēļ. Nu, ir jāsaprot vispār, kāds būs vispār rezultāts šim, kāds ir slēdziens, vai tiešām suns bija tik ļoti slims, kā šobrīd apgalvo saimnieki, ka tur tiešām neko nevarēja izdarīt. Nu, vienkārši ir jābūt noteikti kaut kādai atbildībai par šo, jo nu, tā ir suņa spīdzināšana. Pat ja suns ir vecs, pat ja viņš ir nu, tā, ka jau liekas, ka vairs neko, kādēļ viņi tik ilgi šeit bija jātur, kādēļ viņi tik ilgi bija jāspīdzina, kādēļ tad šo lēmumu par šo eitanāziju nevarēja pieņemt ātrāk. Kāpēc bija jānoskatās visiem cilvēkiem, kas iet garām, kā tas suns bļauj, kā viņš nevar apsaisties, kā viņš nevar pagulēt. Valmieras novada pašvaldības policijas priekšnieks stāst, ka pēc lietas izpētes suņu mirstīgās atliekas plānots nodot pārtikas un veterinārajam dienestam ekspertīzes veikšanai. Gatavību veikt dzīvnieku sekciju pauž arī dzīvnieku labēju organizācijas. Tomas Kaufmanis, Elīna Lapiņa, Emots Mosakovskis, RE TV.